Līdz ar īpašnieku maiņu uzņēmumā Limbažu piens atkal atsākusies rosība. No Rīgas piena kombināta ar ārvalstu investoru palīdzību šo uzņēmumu iegādājies tā kādreizējais direktors un šobrīd šeit atkal ražo sieru. Darbs pagājušā gada nogalē atsākās ar mocarellas siera izēvielas ražošanu. Nu jau noliktavas pildās arī ar Holandas, Krievijas un Šveices tipa sieriem. Tiesa, mūsu pašu veikalos šeit ražoto neatradīsim. Latvijā patērēm ļoti maz sieru, ļoti maz, ja teiksim rēķina, ka mēs vidējas, laikam, statistikas datu bija kaut kā 4 kg cilvēka gadā, un tā pareiķinie tie knapie 2 miljoni, kas te Latvijā ir palikuši, reiz tiem 4 kg, tad tur nekas diez, kas nesanāk. Tāpēc produkcija pilnībā tiek eksportēta. Tirgus ir Krievija, kas ir gatava paņemt visu, reizes trīs vairāk nekā es spēju saražot šobrīd. Man ir ilgtermiņa līgumi uz ļoti labiem nosacījumiem, tā kā man it kā stresa par realizāciju nav, kas ir lielākais ražotājs stress. Nu, ir vienīgais ir tas klupšanas akmens, kas ik pa laikam notiek ar visiem baltiešiem, ar visiem, ko Krievija regulē, tas ir šis te aizliegums kaut ko ievest Krievijā, pateicoties kaut kam. Nu, es ceru, ka nekas tāds nenotiks, ka mēs normāli strādāsim. Protams, man ir arī rezerves variants. Uzņēmuma direktors rāda arī iegādātās iekārtas, kas paredzētas vēl vienas ierveida ražošanai. Tāpat drīzumā uz Limbažiem ceļos iekārtas no Austrijas. Kopumā plānots pārstrādātā piena apjoms trīskāršot, lai gan jārēķinās arī ar to, ka piena piegādātāji šeit ir tik, cik ir, līdz ar piena kvotu atcelšanu nākamajā gadā zemniekiem būtu jādomā, kā savu ražošanu paplašināt. Ja Latvija vidēji dienā ražo līdz 2000 tonām piena, tie visi fermeri, kas Latvijā ir, un apmēram trešā daļa 600-700 tonnas aizplūst uz Lietuvu, un te pareiķiniet paši, mums paliek pāri Latvijā, tur tas 1 300 000 1 400 000 litru piena, un tas jau nav nekas. Tas nav nekas priekš mums tiem daudzajiem piena ražotājiem, un tā mēs tas plēšamies savā starpā, pārsolam no viena, pārsolam no otra, lietuvieši pa vidu, un tā viņš iznāk. Līdz ar ražošanas paplašināšanu uzņēmumā būs atkal jaunas darba vietas. Šobrīd tas nodarbina 25 cilvēkus. Gandrīz visi ir limbažnieki un gandrīz visi šeit jau iepriekš strādājuši. Edgars stāsta, ka iepriekšējais uzņēmuma īpašnieks piedāvāja strādāt Rīgā, tomēr braukāšana bijusi ļoti nogurdinoša. Pro prieku atgriezās, protams, tur nemaz nekāda cita doma nebija tur. Ātrāk atpakaļ un kārtībā, lai var atkal strādāt patās uz vietu. Mums viet pirma, nu, arī tā ražošana, kas sākusies ar cilvēkiem visiem darbs, visiem pāriem, akla apkārt, tas iesaistītā lietā, tur jau daudz priecājos par to. Viss ir atkal atsācies un vispār mēs esam ļoti priecīgi un visi vecie kadri ir atpakaļ. Pieņem darbā. Interesanti, ka siera ražošanas tradīcijas Limbažos ir patiesi senas un par iespēju tās atkal turpināt ar jaunu sparu. Evalds Putniņš, kurš nu jau ar 10 gadu pārtraukumu atkal ir šī uzņēmuma direktors, ir ļoti gandarīts. Limbažu tieši šai pils tuvumā siers tiek ražots no 1688. Gada. Šeit viņš tā tad ir. Tik izmantota dzirnavu pagraba un tā tālāk un tā tālāk. Tā kā šī tradīcija siera ražot Limbažos ir ļoti sena. Sovietijas laikā šeit bija siera ražošanas filiāli Valmieras pienam, un ar neatkarības atgūšanu, atjaunošanos, tātad šis uzņēmums atkal atgriezās pie autonomas darbības. Bija siers, piens, kā jūs atceraties, pazīstat Limbažu pienu, kā ļoti atpazīstam produktu. Uzņēmuma direktors stāsta, ka Limbažu piena zīmols gan viņam nepieder, tāpēc līdz aprīlim uzņēmums tiks pārdēvēts par Limbažu sieru. Arī zīmola izstrāde šobrīd ir procesā.